FromDust spēlējusi ieņemt Alpes lomu, kas ar savām spējām palīdz iezemiešiem atrast zaudētās atmiņas un atdzīvināt iezemiešu civilizāciju. Lai to izdarītu, viņiem ir jāmāro ceļš caur vairākiem portāliem. Spēlētāju uzdevums ir palīdzēt viņiem mēro šo ceļu, cīnoties ar dabas stihijām un zemes reliefu. Ja iezemiešu priekšā ir neapējams ūdens avots, to var aizbēgt ar zemi. Vai ciemam draud plūdu briesmas, lietojot lavu, spēlētājs var uzbūvēt aizsargvalni. Katrā kartē atrodas portāls uz nākošo istabu, bet lai to aktivētu, ir nepieciešams uzbūvēt visus kartē atrodamos ciemus. Par katru uzbūvēto ciemu spēlētājs iegūst specifiskas spējas, kas ļauj pārvietot lielāks matēriju kvantumu vai padarīt ūdeni želēveidīgu. Tāpat kartē atrodas altāri, no kuriem iezemieši var iegūt specifiskas spējas, kas pasargā viņu ciemus no liela ūdens daudzuma un uguns. Bet, lai tiktu pie pašas spēlēšanas, jums būs jātiek galā ar kārtējo Ubisoft brīnumu DRM aizsardzību, kas prasīs jums izveidot kontu un liks jums sinhronizēties un darīt citas neķītas lietas līdz nelabumam. Tālāk notiks vienpusīgs duels ar spēles kameru, lai kā arī gribētos nāksieši vienkārši ar to samierināties. Varētu likties, ka Peli ir perfekts ierocis, lai manipulētu kursoru pa zemes virsu, bet tā nav. Peles kontroles ir portēts pat taisno no konsoļu joystika. Ja ir pieejams kontrolieris, noteikti iesaku nemocīties un lietot to. Sākumā var likties, ka risināt zemes reliefa mīklas ir jautri, bet tā gadīsies retajā kartē. Parasti atminējums ir saprotams jau pirmajā minūtē, bet tā izpildīšana var prasīt līdz pat pusstundai. Nepalīdz arī iezemiešu pārvietošanās. Tie sprūst kalnos, nepildi dotās komandas un parasti izvēlās vissliktāko ceļu līdz mērķim. Kopējais balīts jautrības līmenis 50% gadījumā kļūst vienmuši un garlaicīgs. Ja esat mazohists, ir pieejams arī challenge režīms, kur var kārtīgi sev pamocīt ar kontrolēm un kameras regulēšanu. FromDust grafika izskatās pieklājīgi, gan ūdens fizika, gan zemes pārvietošanās ir tiešām pieslīpēta, bet nekā vairāk nevarēs saskatīt. Grafiskais stils ir vienmuļš. Visiem tiem, kuriem patīk skaitīt poligons vai lietot tādas rupjas vārdas kā tesalācija, šeit nav ko meklēt. Kā kārtīgam konsoļu portam, pat grafikas iesūtījuma aprobežojas ar izšķirtspējas uzstādīšanu. FromDust pilnīgi balstās uz zemes reliefa pārveidošanu. Ja jums šī ideja un tās izpildījums patiks, jūs pilnībā ignorēsiet iepriekš minētās lietas. Pārējiem iesaku turēties pa gabalu, jo spēles izpildījums ir stipri pašvaks. Spēles garums aprobežojas ar 2 vakariem un atgriezties atkārtot izspēlētajās kartēs nav jēgas. Tas samazina spēles vērtību vēl vairāk.